Rīgas mēra amatu turpmāk ieņems partiju apvienības jaunā vienotība politiķis Vilnis Ķirsis, kurš līdz šim bijis vicemērs. Viņš jaunākajā amatā vakar ievēlēts ar 33 domes deputātu koalīcijas balsīm, pret nobalsoja 17 deputāti. Šorīt Vilni Ķirsi esam aicinājuši uz interviju, lai vaicātu, ar ko labāk būs jaunā koalīcija, kā turpmāk veiksies ar ielu remontiem galvaspilsētā, arī citām aktualitātēm pašvaldībā. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Nu, pieaugusi tagad atbildība, darba apjoms, pāraudzības jomas. Ko mums sagaidīt no Viļņa Ķirša, kurš tagad būs mērs, pēc tam, kad esam Viļņa Ķirsi kā vicemēru dažus gadus redzējuši? Nu, es noteikti pēc dabas esmu praktisks cilvēks, praktiskāks, un līdz ar to droši vien manā darbībā arī būs mazāk tādi šo elementu, bet vairāk tiešām pievēršanās tādām, nu, es teiktu, ilgi nerisinātām Rīgā problēmām, kas ir, kā es pats esmu nodefinējis, tad savus trīs prioritātes. Protams, numur viens paliek satiksme infrastruktūra, kas arī rīdziniekiem pēc dažādām aptaujām ir numur viens problēma Rīgā. Bet, kas, manuprāt, ir Rīgas galvenā problēma, tā ir depopulācija, proti iedzīvotāju skaits iepriekš ir ļoti samazinājies. Šobrīd viņš plus mīnus stāv uz vietas, bet nu, pilsēta attīstās tikai tad, kad iedzīvotāju skaits pieaug. Un, manuprāt, šeit galvenā problēma ir tieši mājokļu jautājums, proti Rīgā ir problēma gan ar jauniem, gan ar esošo mājokļu apsaimniekošanu, tā skaitā Rīgas nam pārvaldnieka kvalitāte, ja, joprojām 70% rīdzinieku dzīvo padomju laika būvētās mājās. Nu, lūk, mums ir no šī jāiet nu, straujiem soļiem ārā. Mēs redzam, ka mūsu Baltijas kaimiņi, mūsu galvenie konkurenti Viļņa, Tallina, būvē apmēram 4 reizes vairāk jaunas dzīvo, katru gadu. Ja. Tā kā šie ir tie virzieni, kuros jāiet. Un, protams, arī darba vietas, ja, investīcijas, lai cilvēki var, rīdzinieki var labāk nopelnīt un līdz ar to nu, dzīvot pārticīgāk. Varbūt uzreiz par tiem praktiskajiem darbiem tad arī parunājam. Jā, patiešām tas, ka tā pašā Tallinā kaut vai dzīvojamais fonds burtiski aug. Skaistas, jaunas, stilīgas ēkas, daudz vietas, kur dzīvo, daudz jaunu dzīvokļu. Rīgā, jūs sakat, jābūvē. Nu, Rīgas nama pārvaldnieks jau nu nebūvēs. Rīgas domas ticamāk arī nebūvēs. Ko tieši jūs darīsiet, lai viens būvnieks, otrs būvnieks teikt, jā, viss ņemam un būvējam? Tad, protams, ka pašvaldība pati nebūvēs. Pašvaldībai jārada apstākļi attīstītājiem, lai viņiem to būtu ļoti ātri un ērti izdarīt. Rīgā šie attīstītāji ir gana daudz, ja ir, es ar viņiem arī iepriekš esmu runājis. Tas, kas ir svarīgi, lai tā, teiksim, ķēde birokrātiskā un arī tās darbības, kas jāizdara, ir ļoti, teiksim, ātras un vieglas. Un šeit nav tikai būvalde, ja, te ir tāpat tā ķēdītā ietilps, nezinu, šīs te kapitāla sabiedrības, kuras nodrošina ar komunikācijām, ūdens, siltums, kanalizācija, elektrība un tā tālāk. Un jūs nodrošināsiet, ka tā ķēde būs ļoti ātra? Uz to mēs noteikti ejam, ja, un daudz, kas ir izdarīts iepriekšējos gados, ja mēs esam, piemēram, ja kādreiz attīstības departaments, kurā bija plāno būvalde, kurā bija tieši būvniecības sadaļa, bija arhitekta dienas, bija atsevišķi, ja, un bieži vien viņiem atšķīrās viedoklis, kā kaut ko Rīgā vajag darīt. Mēs esam iepriekšējos gados apvienojuši viņus, ir izstrādāts zaļais koridors, kurā diezgan ātri var dažādas lietas izdarīt, bet tāpat ir vājie punkti, ja, un šobrīd tie vājie punkti ir tieši kapitāla sabiedrības, ja, un, piemēram, Rīgas ūdens un arī satiksmes departaments, kurš sniedz, teiksim, saskaņo, kā piekļūt šiem te jauniem iepriekšiem. Bet tur kaut kāds atsevišķs lēmums, direktīvas, kaut ko tādu, lai tas tiešām arī iekust līdz galam, aiziet nu, līdz tam ķēdes saīsināšanai un labvēlīgu apstāku radīšanai. Tur vajag vienkārši iedzīvināt tādas formātas. Mēs esam izveidojuši formātu, kas saucās inženieru komunikāciju turētāju padome, ja, proti, kur pie viena galda sēž un atnāk, teiksim, kāds attīstītājs ar savu projektu. Un tad visi reizē sēž gan ūdens, gan siltums, gan elektrība vispār. Un tad šo te risinājumu meklē kopīgi, lai nebūtu jāskrien par riņķi, jo viena komunikācija turētāja risinājums var ietekmēt otru. Ja, un, ja kaut kur mainās viens, tad tas nozīmē, tev atkal jāmet lokus. Bet nu, tā kontrola tik un tā, nu atnāk kopā pasēž un tāpat katrs dara pa savam. Nu, nu, svarīgi, lai tur nāktu tiešām lēmumu pieņēmēji, lai viņi būtu pilnvaroti uz vietas pieņemt lēmumu. Jo bieži vien atsūta kādu nu, cilvēku vienkārši paklausīties, kurš nevar uzreiz pateikt, jā, varam tā darīt. Ja. Nu, lūk, tā kā
šādas lietas attiecībā, piemēram, uz to pašu satiksmes departamentu kapacitāti jāceļ, lai celtu kapacitāti, ja, šobrīd inženieri tirgu ir nu, gana labi atalgoti, ja, un pašvaldībai ir jāceļ atalgojums šīm te kategorijām, ja, lai, jo mēs arī konkurējam tirgu, un iepriekš mēs, diemžēl, ar to atalgojumu cilvēku labāk gājus uz, piemēram, nezinu, Rail Baltica strādāt vai citām kapitāla sabiedrībām, kur varēja nopelnīt labāk. No, tas par mājokļiem būtiski jautājums, bez šaubām par depopulācijas mazināšanu, par ielām, par remontiem, jūsu atbildības piekritības joma iepriekš, kas tagad būs, kam būs tā satiksmes joma jākūrē? Jūs pats no šī jautājuma paiesiet maliņā tagad? Mm. Nu, droši vien, kad nepaiešu maliņā, jo šī tiešām ir Rīgas prioritāte numur viens, arī tad iedzīvotāji norāda dažādās sabiedriskās domas aptaujās, faktiski ap 60% rīdzinieku vairāk vai mazāk ar satiksmi ar infrastruktūru saistīti jautājumi šķiet kā lielākā Rīgas problēma. Tā kā noteikti turēšu fokusu uz šiem te jautājumiem. Nu, būs jauns uzrāviens, ja mēs lietojam tagad valdības terminu. Jauns dinamisms šai sfērai vai nu, cik domāju, būs laika tik būs tagad? Es domāju, ka dinamisms šajā jautājumā ir gana labs. Jā, tad mēs esam iepriekšējos 3 gados panākuši, ka ir finansējums dažādiem projektiem ap 700 miljonu. Tagad tas lielākais izaicinājums ir tos projekts nu, vienkārši realizēt. Jā, viņi atrodas dažādās projektēšanas stadijās, daži atrodas būvniecības stadijās. Jā, mēs redzam, ka vēl vasarā teica, nu, Rīga ir uzrakta, kā mēs tur dziesmu svētkus pavadīsim. Jā, tā kā darbs notiek, jā, mēs to var redzēt ar aci, jā, bet viņš ir jāturpina un jānoved līdz rezultātam. Iepriekš publiski izskanēja, ka disciplināra lietas dēļ esot apstādināti tie iesākti ielu remonti, nekādas kustības, un tas tā arī nezin, cik ilgi stāvēs. Jā. Tā ir viena no visa šī te būvniecības remontu sadaļas. Tā ir tieši tā asfalta seguma virskārts maiņa. Jā. Ir problēmas dažos projektos, ja mēs redzam tā pati eksporta iela, ja, un vēl dažas, kas bija plānoti, piemēram, Čiekurkā un otrā līnija un vēl vairāk projektu. Diemžēl jāsaka, būs ka kaut kādi projekti, kas bija iecerēti šogad, viņi būs jāpārceļ uz nākamo gadu. Bet šobrīd ir tādi projekti, kas tiešām stāv pusratā, nepabeigti? Nu, ir tā pati eksporta iela, bet tur risinājums drīz tiks atrasts un tiks šis te, šī vieta sakārtot. Ja. Bet bija plānots arī vēl vairāki projekti, ja, kur pat arī netika uzsākt. Ja, un tiešām šis te satiksmes departamentu, viss šis te stāsts to ietekmē. Cik ilgā laikā eksporta iela tiks sakārtot? Nu, tas noteikti ir jāizdara dažu nedēļu laikā. Rīgas satiksme, ko jūs darīsiet ar šo? Jo es saprotu, ka tur ir problēma ar investīciju plānu. Kas ir krietni apjomīgāks nekā ir saskaņots šobrīd arī ar valsts budžetu bilanci, kas atstāja ietekmi. Jā, tad Rīgas satiksmei noteikti ir nepieciešams ļoti daudz investīcijas. Ir šie visi trolejbus, tramvaja depo ir veci kopš padomu un pat vēl vecāk. Jā, viņi ir jāpārbūvē, tas prasa tiešām milzīgas investīcijas. Ir Rīgas satiksmei rēķinājis, ka viņiem tuvākajos 5 gados būtu ap 150 miljoniem šādas investīcijas jāveic. Kur ir problēma? Tad Rīgas satiksmei ir uzņēmums, kuram savus aizņem ir jāsaskaņo ar valdību. Tur ir 5 miljonu limits. Jā. Un jo vairāk aizņemās Rīgas satiksmi, jo mazāk var aizņemties valdību savām prioritātēm. Tāpēc tur ir tāds zināms interešu konflikts, un, protams, valdība nesteidzas atbalstīt šādas te plānas. Bet mums ar valdību ir vienošanās, ka Rīga ir vienīgā pašvaldība, kurai būs tiesības izdot obligācijas. Jā. Un šobrīd mēs uz to ejam, strādājam. Jā. Tās būs zaļās obligācijas, kuras varētu ap 25. Gadu iznākt. Jā. Un tad šīs te obligācijas varētu būt veids, kā mēs finansējam, teiksim, zaļo, ja tā var izteikties, attīstību Rīgā. Ja? Un tas varētu būt veids arī, kā mēs tad Rīgas satiksmi šo investīciju plānu lielā mērā nosedzam. Šīs obligācijas, tās varēs iegādāties privātpersonas? Man šķiet, ka jā, bet parasti tās iegādājās vismaz daļu izpērka šie te EIB vai NIB, nu šīs te lielās attīstības bankas, vismaz daļu, jā, lai tā kā iekustinātu procesu. Un pārējos tad izpērka pārsvarā pensiju fondu un tādas, bet nu, caur pensiju fondu arī privāta personas to noteikti var izdarīt. Pavisam īsi, iepriekšējās koalīcijas uzmanības centrā daudz bija apkaimes, un tas ir ļoti atzīstami, protams, bet skaidrs, ka katras pilsētas vizītkārta ir centrs un Rīgas centrs. Lielā mērā ir bijis pamests novārtā, vismaz tādu daudz saka cilvēki, kuri dzīvo centrā, ar nezālēm aizaugušās puķu kastes jau pats par sevi ir daļrunīgs pierādījums tam. Kāda būs jūsu politika attiecībā uz Rīgas centru?
Jā, tātad vēl, nu, kas ir centra, manuprāt, šī brīža arī problēma ir lieli tukši skatlogi, jā, kas rada tādu, nu, nedaudz pamestu iespaidu. Jā. Tas, ko, pie kā mēs strādājam, ir programma, jā, atbalsta programma, ja gadījumā ievācās, nezinu, kāda kafejnīca, restorāns, veikals, frizētava šajās te tukšajās telpās, tad mēs viņiem granta veidā dodam palīdzību, teiksim, tādām sākotnējām investīcijām, nu, teiksim, nezinu, tur uztaisīt kaut kādus mēbeles nopirkt vai iebūvēt vai ko tam līdzīgi. Ja tādā veidā mēs vēlētos panākt, kad tomēr šīs te nu, uzņēmēji atgriežās. Ja, jo, nu, ļoti daudz Covid laikā pameta. Ja. Bet tur jau liela daļa to īpašumu piedara, tas ir privāts īpašums, un tur prasa vienkārši kosmiskas īres cenas. Tie paši pelmeņa vecrīgā tās telpas mēnesī 15 tūkstoši eiro. Cik ir jāpelna, lai to vispār uzņēmējs nosaka? Tirgus, ja mēs tādā veidā jau nevaram īsti iejaukties šajā cenu politikā, bet mēs varam palīdzēt šīs te investīcijas, kas ir jāveic, ja tās atvieglot un līdzfinansēt. Daudz darbu, liela atbildība un arī jauns amats. Paldies, ka atnācāt šorīt un novēlam veiksmu, lai izdodas iecerētais. Paldies. Aprēķina laulības, kā jūs partneri izteicās. Nu, bija dažādi epitēti, bet par to, kas laulības dzīvē ir svarīgākais, vai savstarpējā cieņa, vai sarunas, vai mīlestība, vai kas